Re, viss ēters ir te! Aizvadītajā nedēļas nogalē pie lielākajiem tirdzniecības centriem veidojās rindas un iemesos no šodienas tajos ieeja atļauta tikai ar Covid certifikātu. Kā veikali gatavojās izmaiņām un kā mainījās klientu plūsma šodien, skaidroja kolēģis Dāvids Freidenfelds. Visi veikali, kur tirdzniecības platība pārsniedz 1500 kvadrātmetrus, šodien sāk darbu zaļajā režīmā. Pie lielākajiem Rimi un Maksimu veikaliem ik katram tiek pārbaudīts COVID-19 certifikāts. Derīgs gan izdrukāts, gan kā attēls telefonā. Jāuzrāda arī personu apliecinošs dokuments. Tirgotājs stāsta, cilvēkiem ir daudz jautājumu par izmaiņām. Telefoniski mēs saņemam to, kad cilvēki neizpratnē nākt uz veikalu ar certifikātu, bez certifikātu, kā kurš veikals individuāli strādājot īpaši reģionos. Cilvēki ir neizpratnē un ir apmūsums par to sarkanais, zaļais režīms, ko tas īsti gal galā nozīmē. Sajūta ir tāda, ka bieži vien pircēji nezin, kurš ir izdomājis šos ierobežojumus. Tie ir valdības noteikti ierobežojumi. Bieži vien mūsu darbinieki saskarās ar jautājumu, kāpēc Rimi ir izdomājuši šāds ierobežojums. Daudz darba bija nedēļas nogalē. Redzējām, ka cilvēki stāvēja rindās, bija pieprasījums, tāpat arī tieši tā, kā minēja jau, ka tas ir nepārtiks pārsvarā, nepārtiks precē bija lielāks pieprasījums. Maksima un Rimi pārstāvi stāsta, visiem ar vienu ir pieejama ap 70% veikalu. COVID-19 certifikāts nepieciešams tikai, lai ieietu lielākajos tirdzniecības centros, kā Rimi hipermārkets un 2X un 3X maksimās. No šodienas pilnīgi visiem pārtikas preču veikaliem vairs nav darba laika ierobežojuma līdz 7, var strādāt ilgāk. Zaļajā režīmā, uzrādot certifikātu, šodien darbu atsāk citu veidu veikali, piemēram, durvis atkal vēris depo. Stāvlaukums ir diezgan pilns, bet tai pašā laikā nekādas rindas neveidojās, veiksmīgi strādā mums gandrīz visas kases, un arī apsargu operatīvu pārbaudā certifikātus. Pieprasījums esot visā Latvijā. Depo pārstāvs stāsta, veikals bija gatavs atvērties. Certifikātu pārbaudu vairs nav jauns izaicinājums. Pārtikas preču veikalu tīklu pārstāvi gan norāda, sarežģījumi ir īpaši reģionos. Dāvids Freidenfelds, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.